Re, viss ēters ir te! Stāsts par ekstrēmo sporta veidu cienītājiem un viņu darbībām, kas, manuprāt, bieži vien ir ļoti apsveicams un smukas. Bet pēc tam, kad kāds skateboardis sabojāja stiklu pie restaurētās Latvijas Nacionālā mākslas muzeja ēkas, Rīgas mērs paziņoja, ka nāksies ekstrēmā sporta cienītājus izdzenāt no šīs vietas. Un arī Latvijas Nacionālā bibliotēka ir skrituļu slidotāju skateboardistu un arī BMX. Frīstailistu iemīļots objekts. Labi, ka ne BMW, bet kā šajās vietās visiem izdodas sadzīvot? Un kāpēc ekstrēmo sportistu vieta ir ne tikai skate parkos, bet arī mums visapkārt pilsētā par to tuliņu? Pastāstīs Uldis Birziņš, viņš tikās gan ar sportistiem, gan ar Valsts kultūras piemnekļu aizsardzības inspekciju. Kamēr no Mākslas muzeja sola ekstrēmā sporta cienītājus padzīt, Latvijas Nacionālajai bibliotēkai ir pavisam cita pieeja šajā jautājumā. Skrituļslidotājs, skateboardists un BMX freestylists bibliotēkas darbinieki prom no ēkas apkārtnes nedzena, lai gan sportiskās aktivitātes ir nodarījuši arī dažus postījumus. Bibliotēka plāno līdz rudenim bojātās vietas sataisīt un noteikt atsevišķas zonas, kur ekstrēmie sportisti varēs izpildīt savus trikus un kur nē. Par šo jautājumu ir ieinteresējies un mums sadarbojas starptautiski pazīstamais Latvijas skateboardists Madars Apse, kurš ir ieinteresēts gan no saviem privātajiem līdzekļiem, gan arī piesaistot sponsoru atbalstu, palīdzēt atkal šo te apkārtni savest kārtībā. Kādēļ šobrīd pie bibliotēkas atsevišķas vietas ir bojācijas, precīzāk var izstāstīt sportisti, kuri ceļo apkārt pa visu pasauli un zina stāstīt. Daudz, kur arhitekti un būvnieki ceļot jaunus objektus, rēķinās, ka par tiem interesi izrādīs arī ekstrēmā sporta veida cienītāji. Es pats atgriezos pirms mēneša no Amsterdams. Es nekur neredzēju tādu skatu, kā var piemēram redzēt šeit pie bibliotēkas. Piemēram, saplēsas kantītes vai trubas nolausts, jo Tur laikam tā kvalitātes latiņa ir daudz augstāka un par to arī tiek padomāts, lai, ja tas tiek uzlīts, lai tas tur arī stāv vairākus gadus. Pretēji dažu cilvēku uzskatiem, ka visi triku veicēji ir jāizdzenā, jo tie tāpat ir dīgdieņi, Nils Jansons ir pierādījis pretējo. Sportisko sasniegumu dēļ viņa vārds rotās skrituļslidas, kas šobrīd nopērkams visā pasaulē. Es esmu Jūrmalas ielās un Rīgas ielās sacis un ir citi pasaules mēroga atlieti gan BMX-ā, gan skateboardā no Latvijas. Kam tieši Rīga, visa tā Rīgas vide ir devusi to pamatu, kur viņi ir uzsākuši savas gaitas un tikuši līdz pasaules līmenim. Rīgas piemnekļi ir parādījuši, ka kvalitatīvas būves spēj izturēt ekstrēmo sportistu veiktos trikus. Mehāniski bojājumi šajā gadījumā tā kā pieminekļiem tieši no viņu darbības, kas attiecās uz teiksim, tēlnieciskiem veidojumiem, nav konstatēti. Vienīgi šeit es teiktu, protams, jautājums ir vairāk varbūt tādas ētiskas dabas. Lai gan pēdējo gadu laikā Rīga tikusi pie vairākiem augstas kvalitātes skateparkiem, jaunieši arī turpmāk dosies izpildīt trikus pilsētvidē. Citādāk nemaz nav iespējams attīstīties, pārsniegt sasniegtos limitus un domāt jaunus trikus. Skateparkā ir pilns ar jauniem maziem sensoņiem, kurus veda vecāki uz visādiem treniņiem. Tad tur ir pilns tiešām grūti pabraukāt. Viņi arī nesaprot īsti to, kā vajadzētu. Tāpat kā uz ielas, ka tev jāpalaiž cits un jāskatās apkārt. Tādēļ visiem ir jāsadzīvo un ekstrēmais sports mūsdienās ir neatņemama pilsētvidas sastāvdaļa. Uldis Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.